Operācija lasīt prasmes eksāmens. Un iepazīstamies ar Križeviču ģimeni, ar kur tiekamies gaismas pilī, kuri lasa un lasa un lasa. Ja vien jau ir izdotas grāmatas, kuras jau var lasīt. Un visjaunākajam, 3 gadus vecajam Alfredam ir šāda. Alfreds atnāca parādīt savu grāmatu. Nāksi, kurai ir tava grāmata? Kas tev ir tagad aktuālais? Reku, tev šitā ir grāmatiņa tavējā? Nu nāc šo parādi, nāc man opā. Kas tur ir? Nāc man opā, par ko tur ir tajā grāmatā? Puti. Par putniem. Alfredam šobrīd ir aktuāli podziņas, kas starp citu arī maziem bērniem ir ļoti svarīgi visādi lodziņi un podziņas. Un Alfredam ir šādas grāmatiņas. Viņš var skatīties putniņus, spaidīt podziņas un meklēt pazīstamos burtiņus. Un atrast līdzības. Piemēram, un tādā veidā viņš arī viņš burtus iegaumē caur līdzībām. Jā, Alfred, kas šitās par burtiņu? A, tieši tā, A burtiņš. Tad ir Žānis, viņam 7 un iecienītākā grāmata Rikiki. Kad man bija laikam 5 vai 6 gadi. Nu? Man visu laiku gribējās lasīt šito grāmatu. Jā, kāpēc? Par ko tur ir? Par Rikiki. Jā. Kas ir Rikiki? Punkts vai lācis? Tā arī līdz galam nesapratis. Tā ir. Mēs vēlreiz jāizlās. Lācis! Lācis tev saka priekšā, nu. Jā, starp citu, šī grāmata bija, Žāds tāds kaudrīgs, viņš tā nestāst, bet tā bija tāda, kur man viņa bija apnikusi. Jo katru vakaru es viņam viņu nelasīju, bet bija tā, ka viņš mēģināja viņu katru vakaru iesmērēt. Nu tā, ka tiešām katru tāds, vakaru. Nu, varbūt, Džanī, varbūt, varbūt paņemam kādu citu. Varbūt, varbūt, nē, es gribu šo. Tad ir Helma, viņai 15, un viņa mācās 8. klasē Rīgas 3. Gimnāzijā. Un 6. gados viņas mīļākais autors bija kas? Neuzminēsiet, dzejnieks Fricis Bārda. Jā, viņai patika jau Fricis Bārda dzejoļi jau 6. gados. Es varbūt vēl līdz galā viņas nesaprāt. Viņa nesaprāt, bet viņai patika. Bet man patika, kā veidojas atskaņas un tā forma. Un tik skaisti lasīto dzejoļus, tas man patika. Jā. Bet kāda tagad Helmas gaume? Kādi žanri? Žanrs, nu man ļoti, es nezinu kā, bet man ļoti tiešām patīk tādi detektīvi romāni, visādas pokstāstiņi. Un tad, protams, grāmatas, pēc kurām ir vēl ilgi jādomā, kas tur ir bijis un kāpēc tur tā ir bijis un kurās ir tādas dziļās domiņas. Jā, man patīk grāmatas ar daudz tādiem citātiem, kas pēc tam jāšķetina pašam un par ko tu vēl nedēļām var domāt. Delfīnas Divigānas grāmata lojaltātes, viens no piemēriem. Ļoti tiešām skarba grāmata, es gribētu tā teikt. Un šī Delfīna Divigāna man ļoti iepatikās, kā viņa raksta. Un tāpēc šobrīd es esmu vispār paņēmusi vēl vienu viņas grāmatu, ko es esmu izlasījis pirmo lapu viņa. Jo tieši tik tās laika man ir bijis. Bet es jau jūtu, ka man ļoti patiks. Un tad ir viņu tētis Mārtiņš, ikdienā rasātājs, un mamma Līga, floriste un dekorātori. Un vispār viņi visi ir ne tikai ģimene, bet arī grupā Križevic band. Šaudoties pa putnu ceļu, raganiņa žāvē, veļu slota jauku piesējusi, skrien uz vienu otru pusi. Tikko klajā laista jauna dziesma Veļa vējā, bet šoreiz tomēr par grāmatām. Un šīs ģimenes galvenā formula, kā visai lasīšanai sākties. Kā mēs panākam to, ka bērni lasa, mēs vienkārši lasam. Manuprāt, jāsāk ir ar to, ka ir jālasa priekšā. Un jālasa ir daudz priekšā. Bet ne tik daudz, kā varbūt tās daudziem vecākiem šķiet, ka man tagad viss vakars jāpavada lasot bērnam priekšā. Nē, 15 minūtes, 20 minūtes, vai ne, Žani? Mums ikvakar lasīšana pareizi, tieši tā. Ko mēs lasām katru vakaru? Grāmatas, jā. Vai ne? Un ko mēs tieši šobrīd lasām? Mēs lasām šo grāmatu, jā. Vai ne? Tieši šī sērija varētu šķist mazliet jau pārāk sarežģīta priekš 7-gadīga bērna, bet ļoti aizraujoša, vai ne? Luīzes Pastors. Pastāst. Bez nosaukuma. Ne, bet no kādas sērijas tā ir? Par ko tu no ir? Mākslas detektīviem. Par mākslas detektīviem. Tu jau pats var izlasīt? Jā.
Lasi? Jā. Vai tev lasa priekšā no šīs grāmatas? Lasa priekšā un arī es pats lasu. Un kurā lapas pusē tu šobrīd esi? 39. laikam. Un lasa priekšā un ievelk iekšā. Tā viltīgi. Un šādas viltības jau paudžu paudzēs, atceras Helma. Es atceros man ome, kad viņi man lasīja, tad tas bija tā, viņi izlasīja to stāstiņu, un viņš bija nu, ļoti interesants, kāda nodaļa grāmatā, un es jau nevaru sagaidīt nākamo tur iešanu gulēt reizi, kad man lasīs atkal, nu, uz priekšu. Un tas, ko viņi man teica, tu tikai nemēģini pat izlasīt tālāk, mēs pēc tam, tu nemēģini pat nemaz atvērt to grāmatu, un tad viņi izgāja ārā, un tas ir speciāli lasīšu tālāk. Un tā es kaut kā ar to omas viltību sāku pat lasīt uz priekšu grāmatas. Un droši vien ir arī atkarīgs, kā lasa priekšā. Droši vien, ja es lasītu kaut kā drūmi vai ne, vai mamma lasītu tā drūmi, droši vien nemaz jums tā baigi nepatīktu, bet mēs esam no tiem, kuriem nu, tā kā patīk arī mazliet iejusties kaut kādā lomā, ja, un te par detektīviem, ja, tur mēģināt uzkurināt, un es jau redzu tam bērnam, jo vācis jau iedagās, kas nu būs, kas nu tur tagad būs, un tad es tā aizšķiru un saku, tālāk, rītā lāk. un tad viņš paliek dusmīgs. Un tad vēl bijis tāds gadījums – Helmai ar Žāni. Mēs sēdējām, mēs lasījām grāmatu, man arī viņa patīk. Es jau sāku dzīvot līdzi, es pati pilnīgi lasu, tiešām un tā. Un nākamajā dienā es atnāku mājās, nu, Žāni, lasīsim tālāk, un tā, kur mēs palikam šo. Ah, jā, vispār es jau dārziņā 10 lapus priekš izlasīšu. Tu nedrīkstē! Kāpēc? Mums taču bija kopā jālas. Bet tu jau nevar arī dusmoties, viņa tev jāsaka malacīts. Malacīts, ka lasi, vai ne? Tā priekšā lasīšana, viņa jau iedod to domāšanu tam bērnam, iedod valodas bagātību jau pirms tu esi sācis lasīt. Tu jau vari izteikties jau citādākiem vārdiem, kaut kādu pasauli iedod. Nu, tas tā baigi mākslinieciski varbūt tās teikts ir, ja? Var jau skatīties arī multēns un filmas, un arī nav nekas slikts, un ir tāpadās skatāmies mājās gan multēns, ejams kino un teātriem un uz visurien, ja? Bet es gribētu teikt, ka tas neiemāca galvā izveidot bildi jā, un skaidru domu no teksta. Tas, man liekas, iedod arī to garšu tam bērnam, viņš jau diezgan laicīgi saprot, kas ir tas, kas viņam patīk, un kas ir tas, kas viņam nepatīk. Un tagad, piemēram, Žanis bibliotēkā jau pats liels vīrs. Izvēlas pats, ko grib lasīt, ko ne. Un ģimenei šajā ziņā milzīga loma. Un jo agrāk sāk, jo labāk, uzsver psiholoģi. 3-4 gadu vecums ir ļoti nozīmīgs daudzām prasmēm. Valodas prasmēm, arī svešvalodas apgūšanai. Tas ir tāds sensitīvais periods, kur, ja bērns kaut ko mācās, arī kādu svešu valodu vai savā valodā burtus vai lasīt, tad pēc tam pat viņš kādu laiciņu var to nedarīt, bet atsaucot to atmiņā, piemēram, 8, 7, 9 gadu vecumā, viņam tas veiksies vieglāk. Tas ir ļoti pozitīvi jūtīgs periods jaunu prasmju apgūšanai. Un kas cits, ja ne vecāki var radīt šo interesi? Jo bērni mācās no vides, kurā viņi ir. Viņi novēro, viņi atdarina. Un ja ne, tad no brīnums, ka vēlāk arī mācīties kļūst grūtāk un grūtāk. Nu, neiemācīs. Dārziņā neiemācīs lasīt, skolā netik neiemācīs lasīt. Jo pedagogiem ir pilnīgi citas funkcijas, kas viņiem ir jādara. Viņiem nav bērnam jāiemāca lasīt. Bērnam jāiemācās lasīt ir mājās. Viņam ir jābūt interesei kaut kādām grāmatām par tēmām jau mājās. Un es gribētu teikt, ka to situāciju arī īsti neuzlabo obligātā literatūra. Es nesaku par ieteicamā literatūru, tas viss ir kārtībā, bet obligātā literatūra mums nav mainīta. Es nezinu, cik ilgi man liekas, jo pat man, cilvēkam, kuram patīk lasīt, ir tādas grāmatas, obligātās literatūras, kuras es skatos, un es nevaru viņu pabeigt vienkārši. Es lasu un lasu. Nu, ir cilvēki, kuriem patīk tādas, bet man, piemēram, tas bija cilvēku bērns. Es noskatījos filmu, es lasīju to grāmatu, es saprotu, kas notiek un tā, bet es lasu viņu, es nevaru vairs palasīt.